Šīs dienas lozungs no vecās derības ir pravieša Jesajas grāmatas 55. Nodaļas 12. Pants. Priekā jūs iziesiet un mierā tiksiet vadīti. Debes Tēvs, šie pravietiskie vārdi reiz piepildījās pie Taviem izredzētajiem ļaudīm vecajā derībā, kad sabruka tolaik varenā Babilonijas impērija, kad beidzās okupācija, kad izsūtītie un trimdā aizvestie atkal varēja atgriezties atpakaļ mājās un veidot jaunu dzīvi. Tāpat, Kungs, lielākā daļa no mums esam bijuši liecinieki šī pravietojuma piepildījumam mūsu zemē un tautā, kad sabruka tolaik varenā Padomju impērija, kad beidzās okupācija, kad atguvām neatkarību un iespēju atjaunot pašiem savu valsti. Bet šajās dienās mēs no sirds lūdzam, lai šis senais pravietojums īstenotos arī pie Ukrainas tautas, lai sabruktu kārtējā šķietami varenā impērija, lai beigtos okupācija, lai bēgļu gaitās devušies varētu atgriezties mājās un ķerties pie savas dzīves atjaunošanas. Kungs, tu caur pravieti Jesaju sacīji, kā līst lietus un sniegs krīt no debesīm, un turp vairs neatgriežas, bet gan veldzē zemi, uzplaucē to un diedzē, dod sēklu sējējam un maizi ēdējam, tā būs ar manu vārdu, kas iziet no manas mutes un nenāk pie manis nepiepildīts, bet gan dara, ko es esmu gribējis, paveic to, kādēļ es to sūtīs. Jā, mums ir jāatzīst, ka mēs nevienmēr saprotam tavas domas, nevienmēr mums ir pārredzamas tavas gaitas. Taču mēs paļaujamies. Mēs paļaujamies, ka tavi apsolījumi ir uzticami, jo esam redzējuši tos piepildāmies. Tādēļ, Kungs, lai arī šoreiz tavs vārds paveic savu darāmo, lai tas neatgriežas pie tevis tukšā, lai tas veldzē, uzplaucē un diedzē mūsu sirds zemi, lai mums ir gana daudz tavas gara sēklas sēšanai un tavas gara maizes ēšanai. Kungs, tu savu vārdu es izteicis un iemiesojis Jēzū no Nācaretes. Tu savu vēstījumu esi piepildījis viņa dzīvē, nāvē un augšām celšanā. Un tavs vēstījums ir vienkāršs un skaidrs. Mīlestībai un dzīvībai pieder uzvara. Naids beigu beigās iznīcina pats sevi. Tādēļ mēs lūdzam, lai jebkura posta vidū mēs aizvien spētu sadzirdēt Dievs tavu labvēlīgo un radošo vārdu, to vienīgo spēku, kas spēj mūsos radīt prieku un mieru. Kas zina, varbūt šie grūtie laiki mums atgādina, ka lielākajai cīņai visu pirms ir jānotiek mūsos pašos, ka tavai gaismai, mīlestībai un dzīvībai vispirms ir jāuzvar mūsu iekšējā tumsa, naids un iznīcība. Jo, ja kāds to nav spējis, tad šādam cilvēkam nepietiks ar visu pasauli. Gluži kā melnais caurums kosmosā, šāds cilvēks gribēs visu saraut gabalos, lai aprītu, lai iesūktu sevī. Tad nekāds ārējs prieks un ārējs miers nelīdzēs. Tāds vienkārši nebūs iespējams.
bet ja būsim ļāvuši Kungs tavai gaismai, mīlestībai un dzīvībai atspīdēt un izgaismot mūsu sirdis, tad arī nekādi ārēji apdraudējumi nespēs mūs salauzt un satriekt. Tādēļ šajā trauksmainajā laikā mēs lūdzam, Kungs, dziedini un atveldzē vispirms mūsu dvēseles, jo dziedināta sirds kļūs par spēka avotu mūsu domām, vārdiem un darbiem. Debes Tēvs, katru dienu, arī šodien, mēs gaidām un ceram uz Tava pravietojuma piepildījumu, ka pienāks tas brīdis, kad mēs visi, un visvairāk jau ukraiņu tauta, varēsim priekā iziet savās ielās, jo zināsim, ka ir iestājies miers, iekšējs un ārējs. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.